Nāk vienmēr jauni piedāvājumi. Приходят всё время новые предложения. Un tā gribas parauties viņiem līdzi. И так хочется двигаться с ними. Un ja tu paraujies tam līdzi, ja? Если ты двигаешься с этим. Tas nozīmē, ka tu pagriez muguru Jēzum. Это означает, что ты поворачиваешься спиной к Иисусу. Un sāc palēnām, palēnām atiet no viņa. И помаленьку ты отходишь от него. Visas reklāmas. Все рекламы. Visi piedāvājumi. Все какие-то предложения. Kādi kredīti, jā, par minūti. Kredīti. Jaunas tehnoloģijas. Novie tehnoloģiji. Viņas vienkārši apžilbinācis. Это все наши глаза ослепляют. Un visu gribas izbaudīt, pamēģināt. И все это хочется попробовать. Bet saprotiet pareizi. Ну, поймите правильно. Tas nav slikti. Это неплохо. Ka gribas pamēģināt. Что хочется попробовать. Tas nav slikti, ka mēs gribam to pamēģināt, bet mums jāsaprot viena lieta. Ну, нам надо понять одну вещь. Lai visas šīs lietas, visi šie piedāvājumi, чтобы всё, что этот мир предлагает, nāk pie tevis brīvi, bez piepūlēm. Придёт к тебе свободно. Без negulētajām naktīm. Без сонных ночей. Без kaut kādas vainas apziņas. Без какой-то вины. Ka tu neesi izdarījis pareizo lēmumu. Что ты не сделал правильное решение. Vienmēr sakot, bez jebkādiem šķēršļiem, lai tas atnāk pie tevis brīvi. Чтобы не было каких-то препятствий. Чтобы это пришло к тебе свободно. Nu, pieņemsim, tev nav jāņem kredīts kaut kādai lietai, kura tik un tā būs nevajadzīga. Nē, teikšu tā. Tev nav jāņem kaut kāds kredīts, lai nopirktu kaut kādu lietu, bez kuras tu biji izticis jau gadiem. Например, тебе не надо брать кредит для какой-то вещи, от которого ты годами мог пережить это. Не надо было тебе эту вещь. Jā, jo šajā sezonā es redzu arī tādu lietu. И в этом сезоне я вижу, ka ienaidnieks, что враг, viņš nu ar visiem spēkiem cenšas kristiešus pagriezt ar muguru pret Jēzu. Враг хочет изо всей силы повернуть крестьян спиной против Иисуса. Un sākt pat taisno izmantot visus šos piedāvājumus, ko piedāvā mūsu pasaule. И враг использует к предложенными услугами этого мира. Предложенными услугами этого мира. Он предлагает эти услуги. Viņš mūs pamudina skriet pēc pārpilnības, nevis pēc Jēzus. Он побуждает нас бежать за процветанием, а не за Иисусом. Супер. Bet ienaidnieka pakalpojumi, kā mēs zinām no rakstiem, услуги врага по писанию. Ne pie kā laba nepieved. Ни к чему хорошему не приводит. Viņi pieved pilnīgi līdz galīgai sakāvēt tevis. Vienkārši viss tas sakauj tevi, nogalina. Они просто убивают тебя. Kā mums saka Jānis, 10. Nodaļā, 10. Pants, par šom visām lietām. Zaglis nāk, lai zaktu, slepkavotu un iznīcinātu. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un lai tā būtu pārpilnībā. Иоанна 10:10. Вор приходит только для того, чтобы красть, убивать и уничтожать. Я же пришел, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Пārpilnība. Избыток. Jēzus saka pārpilnība. Иисус говорит избыток. Paturēšu vārdu prātā. Поддержите это слово в своем разуме. Jo vairāk mēs iepazīstam Dieva dziļumus, чем мы больше узнаем глубину Бога,
то vairāk mēs saprotam, ka mums ir jākalpo Dievam, nevis šajai pasaulē. Мы понимаем, что нам надо больше служить для Господа, а не для этого мира. Visi mūsu darbi. Все наши дела. Viņiem ir jābūt darītiem tā kā Dievam par godu. Им надо быть Все наши дела мы делаем как для Бога. Mums nav jāskrien pēc iznīcīgajām lietām, kuras iznīks. Нам не надо бежать за тленными вещами. Ja tu vēl neesi saņēmis personīgu atklāsmi, если ты еще не познал откровение для себя, kas tev ir svarīgāk šajā dzīvē? Что тебе важнее в этой жизни? Tad tu būsi ne tur, ne šur. Тогда ты будешь не там и не там. Ne ar Dievu, ne ar pasauli. Ni с Богом, ni с миром. It kā tu saki, jā, es esmu ar Dievu. Ты говоришь, что ты будто с Богом. Bet otra puse, it kā arī nē. Но с другой стороны, ты и не с Богом. Vidēja kristietība, ka tu ne silts, ne augsts neesi. Среднее христианство. Ne augsts, ne karsts remdens. Ты не холодный, не горячий. Ты теплый. Tāpēc es iesāku ar šo vārdu sākumā, ka patiesi kristieši runā patiesību. Истинные христиане говорят истину. Un tā patiesība darīs cilvēkus brīvus. И истина тебя освободит. Un kā Jēzus saka, kam ausis tās, lai dzird. Jēzus говорит, у кого уши, пусть он слышит. Atklāsmes grāmatā viņš bieži vien pielieto šo vārdu, kam ausis tas, lai dzird, kam acis tas, lai redz. Это местописание в книге Откровения. Atbilstošā situācija, ja, un tu izvēlēsi nevis dzīvību un būt ar viņu, bet aizskriesi pakaļ, piemēram, savam hobijam, aizskriesi pakaļ naudai, kādiem cilvēkiem un viņu viedoklim. Nevis tam, ko saka Dievs. Nožina tolika situāciju. И она покажет, как ты побежишь за миром. За своими ценностями, а не за Христом. Tādā veidā mēs tiekam pārbaudīti. И так мы проверяемся. Ja vēl neesam pieņēmuši lēmumu, ka... Если мы еще не приняли решение... ka tomēr es klausīšu Dievam. Что всё-таки я буду слушать Бога? Mēs gribam ēst gan Dieva maizi, gan pasaules maizi. Мы хотим кушать и Божий хлеб, и хлеб от мира. Bet kopā nevar ēst. Но bet abus kopā nevar ēst. Но это не можно вместе кушать. Ļoti labs piemērs ir Lūkas evaņģēlijā. 14. Nodaļa. No 15. līdz 20. pantam. Писание от Луки. Это пример. Kāds no galda viesiem to dzirdēdams sacīja. Svētīgs, kas ēdīs maizi Dieva valstībā. Bet Jēzus tam sacīja. Kāds cilvēks taisīja lielu mīlestu un nebija ielūdzis daudz viesu. Un viņš sūtīja savu kalpu ap mīlestas stundu. Lai sacītu lūgtajiem viesiem, nāciet, jo tas ir sataisīts. Bet tie visi pēc kārtas sāka aizbildināties. Pirmais viņam sacīja, es esmu tīramu pircis, un man jāiet to apskatīt. Lūdzu, aizbildini mani. Otrs sacīja, es esmu 5 jūgus vēršus pircis, un ejiet tos aplūkot. Lūdzu, aizbildini mani. Trešais teica, es sievu esmu apņēmis, tāpēc nevaru noiet. Писание Луки 14
глава 15, 20 стих. Один из тех, кто сидел за столом вместе с Иисусом, услышал это и сказал Иисусу: «Блажен будет каждый, кто будет есть в Царстве Божьем». Но Иисус сказал ему: «Некий человек устроил званый обед и пригласил множество гостей. Когда наступил час обеда, он послал своего слугу оповестить всех приглашенных: «Приходите, ибо все готово». Но гости отказались прийти, и каждый при этом дал свое объяснение. Один сказал: «Извини, но я купил землю, и мне нужно пойти взглянуть на нее». А другой сказал: «Я купил 5 пар быков, и мне необходимо посмотреть, кто они, как они пашут. Прошу, извини мое отсутствие». И третий сказал: «Я только что женился, и потому не могу прийти на обед». Pēdējie trīs vai četri teikumi atsaucās. Atazvalis vam eti predlaženie. Man kā... Es no sevis varu ātri vienu liecību. Man saplīs, jūs dzirdēju to liecību, man saplīs ūdens sūknis. Es, piedot Jēzu, nevaru šodien svētdienā būt, tāpēc, ka man nestrādā ūdens sūknis. Мой пример. Мне что-то дома попортилось, и я сегодня не могу Иисус прийти на воскресное служение. Un visu dienu, ko es tur noņēmos ar to ūdens sūkni, pilnīgi bija galīgi garām. Neko es tur nesaremontēju. И весь день, что я провел дома, будто ремонтируя, мне ничего не удавалось. Этот день был просто неудачным. Secinājums, ko es ieguvu no tās dienas, dusmas, nervozitāti un pilnīgu krahu. От этого дня я для себя только поимел злость и... Jā. Bet viņš aicināja mani svētdien nākt pie mīlesta galda. Но jūs меня звал к этому столу пира. Bet pie mīlesta galda ir tik labi. Но у стола пира это так хорошо. Vai tu jūti, ka šodien tev Jēzus klāja galdu? Ты чувствуешь, что тебе сегодня Иисус? Viņš klāja galdu. Viņš grib tev dot. Накрывает стол. Он накрывает для тебя стол. Jo ienaidnieks, viņš vienmēr cenšas mūsu skatienu griezt uz kaut kādām nevajadzīgām lietām. Враг всегда хочет наш взгляд повернуть не на правильные вещи. Bet svarīgākais ir tas, viņš griež skatienu uz tām lietām, kuras jau mums pieder. Nu, tu līdz paskaidrošu. Он крутит этот взгляд на такие вещи, которые уже нам принадлежит. Kā Dieva bērniem, mums viņas jau pieder. Как детям Бога нам уже это принадлежит. Ja mēs pilnībā esam nodevuši savu dzīvi Dievam. Если мы полностью отдали свою жизнь Богу. Ienaidnieks mums vienmēr tā kā pamudina: klausies. Враг нам будто говорит: слушай. Cik tu vari gaidīt Dieva apsolījumu savai dzīvei? Сколько ты можешь ждать эти Божьи обетования для своей жизни? Viņš saka: давай, брālīt, labāk pats sasniedz to. Un говорит: давай, лучше сам иди это получи. Un nepārdzīvo ne par ko, tu taču visu vari un tev viss sanāks. И не переживай, у тебя все удастся. Jo tur ir svarīgi atšķirt, mums atkal, kurā balss runātē. Это очень важно распознать, который голос говорит. Un tu tāds: ну jā, vispār jau tev taisnība. Ну да, и ты говоришь: да, тебе, наверное, правда. Es tā arī izdarīšu. Я так и сделаю. Un te tu esi iekritis viņa lamatās. И там ты уже залетел в его капкан. Es gribu uzlikt tādu akcentu uz vienu rakstuvietu, lai viss tas tā kā ir saprotamāk, par ko es šobrīd domāju. Хочу положить акцент на одно место писания. Jā, bet cik daudziem šodien vēl savā dzīvē atļauj pasaules raizēm rūpēm sevi vadīt? Ну, сколько ещё сегодня позволяют себе водить этими мирскими заботами?
Varam aizdomāties, padomāt. Tā pilnīgi atklāti. Надо так подумать, совсем откровенно. Un te pašā laikā neļaujot debesu tēvam par mums sākt rūpēties. В то же время мы не разрешаем отцу, чтобы он о нас заботился. Jā, nu, līdz rakstu vietai esam nonākuši. Tā ir Mateja 6:31-33. Tāpēc jums nebūs zūdīties un sacīt, ko ēdīsim, vai ko dzersim, vai ar ko ģērbsimies, jo pēc visa tā pagāni dzenās. Jo jūsu debesu tev zina, ka jums visa tā vajag. Šī pēdējā, šis teikums, nu, vienkārši, es ticu, kurš ticībā šobrīd uzņem šo teikumu, tad tev izrāviens būs. Liels izrāviens tavai dzīvei. Bet dzēnieties pa priekšu pēc Dieva valstības un pēc viņa taisnības, tad jums visas šās lietas taps piemestas. Amen. Матвея 6:31-33. Так не беспокойтесь и не говорите, что нам есть, или что нам пить, или во что одеваться. Язычники беспокоятся, ибо всем этом. Ваш же Отец Небесный знает все ваши нужды. Заботьтесь прежде всего о Царстве Божьем и о праведности, и все прочее будет вам дано в дополнении. Ko dara ienaidnieks pievērš mūsu skatienu uz piemētajām lietām? Tas, kas jau pieder mums. Vrāk, naš vzgļāt, privodzīt ka tiem višķām, što uže nam prinadlīžīt. Amen. Svarīgi saprast, ka šajā sezonā Dievs kustās ātri. Nāda paņāt, što vētam sezonē Bog dvīžīca bistra. Un līdz ar to ienaidnieks arī neatpaliek no viņa. Ну и враг не хочет от него отставать. Jo kļūst lielāka tava ticība. Чем больше у тебя вера? Dieva apsolījumiem. Для Божьих обетований. Jo lielāki piedāvājumi tev tiks piedāvāti no ienaidnieka. И враг тебе будет предлагать свои какие-то предложения. Предложения. Tāpēc svarīgi mums iemācīties saprast kura balss šobrīd runā. Поэтому очень важно понять, который голос сегодня говорит. Vai tā ir Dieva balss, vai tomēr tev čukst ienaidnieks? Это голос Бога или все-таки враг тебе что-то говорит? Jūs zināt, ja tu uzdot jautājumu Dievam, если ты задаешь вопрос Богу, pirmā doma, kas atnāk, tā ir no Dieva vienmēr. Это первая мысль всегда от Бога. Un tā ir tā pareizā doma. И это правильная мысль. Es esmu pārbaudījis to. Я это проверял на себя. Jā. Jēzus mums dot arī, jo Jēzus mums parāda, kas mums ir jādara, lai mēs neiekristu kaut kādās lamatās. И Иисус нам показывает, что нам надо делать, чтобы мы не залетели в какой-то капкан. Lai mēs neiekristu kārdinājumā, чтобы не впали в искушение. Чтобы мы не впали в искушение. Kas mums ir jādara papriekšu? Что нам надо сначала делать? Mums jāmeklē ir debesu valstība. Нам надо искать Царство Небесное. Un īstajā laikā в нужное время, īstajā brīdī, в нужный момент, tas, kas tev pietrūkst, то, чего тебе не хватает, tiks piemests, тебе прибавит. Piemests nozīmē, tas, kā lai pasaka, jo Dievs var piemest tikai pie kaut kā. Tā es gribu pateikt. Čemu tā? Бог может приложить к чему-то. Bet kaut kas, tā ir tava ticība. Но это чего-то, это твоя вера. Tā ir tā tava debesu valstība, kurā tu šobrīd staigā. Это царство небесное, в котором ты сейчас ходишь. Valstība var būt tik maza,
Она может быть маленькая. Viņa būt, varbūt arī liela. И она может быть большая. Jā. Man vienmēr nāk atmiņā tā Mozes otrā grāmata. Исход. Я всегда помню исход, вторую книгу. Varēja redzēt, kā Dievs tur rūpējas par savu tautu. Там видно, как Бог заботится о своем народе. Kad viņi iegāja tuksnesī, ja? Когда они зашли в пустыню. Es domāju, pat Izraela tautai nevajadzēja nemaz kurnēt. Я думаю, что израильтянам не надо было роптать. Īstajā laikā, īstajā brīdī būtu viņiem i gaļa, i maize, i vispārējais, kas viņiem bija vajadzīgs, tuksnesī. И все было им в настоящее время и хлеб, мясо. И мясо, и вода. И вода. Bet kurnēšana, diemžēl, tā ir cilvēkam arī tāda piemetama daļa pēc grēka krišanas. No, ļudi ļubiet rapatāt. Jā, īsi un kodolīgi. Jā. Ir tā, ja citreiz jāpagaida kaut kur nedaudz ilgāk. В другой раз надо подождать немножко дольше. Var pārbaudīt sevi, vai atraisās šī kurnēšana, vai tomēr tu esi jau stingri nostājies uz Dieva pamatiem un Dieva principiem. Ropčiši li ty, ili ty все-таки стоишь твердо на Божьи основании. Основание. Bet šodien mēs nerunāsim par kurnēšanu. Но сегодня мы не будем говорить о роптании. Bet par Dieva slavu. Но о Божьей славе. Un par to, cik stīpri Dievs grib rūpēties par mums. И как очень крепко Бог хочет заботиться о нас. Vienkārši pasludinu savu dzīvi. Dievs grib rūpēties par mums. Par mani. Провозглашай на свою жизнь. Бог хочет заботиться обо мне. No 80. psalma. Var izlasīt arī vārdu, ko Dievs runāja savu tautu. Tas ir psalms 80 no 10. Līdz 15. Nodaļai. Šo mēs varam, principā, es tagad lasīšu, pieņem to, kā Dievs runā šobrīd uz tevi. Tu arī esi viņa tauta. Klausies, mana tauta, lai es tevi brīdinātu, Izraelu, kaut tu mani uzklausītu, cita Dieva, Tev nedrīkst būt. Tev nebūs pielūgt svešus dievus. Es esmu tas kungs, tavs dievs, kas tevi izvedīs no Ēģiptes zemes. Atplēt savu muti, lai es to piepildu. Bet mana tauta neklausīja manu balsi. Izraels mani negribēja. Tad es viņus pametu viņu ciesirdība, lai viņi staigā pēc sava prāta. Kaut jau mana tauta klausītu mani, kaut jau Izraels staigātu manos ceļos. Psalom 80, 10, 15. Богам чужим не поклоняйтесь перед богами пришлыми, не гнитесь. Я Господь ваш Бог, кто из Египта вывел вас. Раскрой свой рот, Израиль, я его наполню. Но не внимал народ Израиля, не слушал. Мне мой народ не подчинялся, и я позволил делать им все то, что их сердца упрямые хотели. Израиль делал то, что он хотел. Когда бы люди слушали меня, когда бы по моим заветам жил Израиль, тогда бы я направил руку против врагов Израиля и уничтожил их. Atver savu muti. Atkroj svoj rot. Dieva tauta, atplēt savu muti. Božai narod, atkroj svoj rot. Turpinājums. Un tad es, Dievs, sākšu darbu. I tagdā savu darbu. Ja Bog būtu dēlēt svoju rabotu. Jo ienaidnieks mums fokusē uz problēmu. Vrāk nas fokusirujiet na problēmu. Un tad mums gribas kurnēt par valdībām un varām. И тогда нам хочется роптать о
на правительство. На правительство. Par mūsu darba devēju. На наших работодателей. Uz laika apstākļi. На погоду. Kaut gan vārds saka kaut ko pretējo. Но слово говорит совсем противоположное. Svētiet jūsu valdību. Благословляйте свое правительство. Bet tālāk es Dievs. И дальше я Бог. Tikšu galā. Сам. Ar visu. Разберусь. Tas nozīmē vienu lietu. Ka mēs ar savu mūti atraisam šo debesu valstības svaidījumu. Мы через свой род провозглашаем Царство Небесное. Tu esi vēstures veidotājs. Jā. Ты создатель истории. Амен. Амен. Ну как vispār mēs šatat kļūdamies ar kādu? Как мы иногда ошибаемся? Un vienkārši novēršam savu skatienu uz Dievu valstību. И наш взгляд отходит от Царства Божьего. Kas tas ir pa tādu lietu, kura mūs novērš no viņa? Что это, кто нас отводит от Бога? Tas ir nemiers. Это? Беспокойство. Беспокойство. Tā ir tā nelabā sēkla, ko iemet ienaidnieks tevī. Это плохое семя, что враг в тебя хочет забросить. Un tu, piemēram, domā. И ты думаешь. Kas būs tālāk? Что будет дальше? Kas vispār notiks šajā valstī? Что будет в этой стране? Kā mani bērni, pieņemsim, izmācīsies? Как мои дети выучатся? Kur man vispār iet? Где мне вообще идти? Un ko tas visu atraisa? Šīs visas domas. И что ты этими мыслями в свою жизнь высвобождаешь? Немеру. Беспокойство. Un медицински пирадитайс факт, немер скайте тавай веселибе. И медицина это доказала, что беспокойство это вредит твоему здоровью. Я. Vai ierakstīt nemier skaitai tavai veselībai. Надо сделать надпись, что беспокойство вредит твоему здоровью. Medicīnā ir pierādīts, kurš dzīvo ilgāk, tas, kas vienmēr priecājās. Medicīna доказала, что дольше живут те люди, которые радуются. Bet taču, kad tu sāc priecāties, tik viegli paliek, vai ne? Когда ты радуешься, так легко становится. Galvenais jau iesākt to darīt. Главное, надо начать это делать. Jā. Jo rūpes un uztraukums, viņš vienkārši nogurdina tavu prātu. Беспокойство. И волнение, они просто изматывают. На шум. Un nogurdina mūsu miesu. Изматывают наше тело. Mm-hmm. Un ja tas tā notiek, tad mēs vienkārši nespējam pieņemt pareizo lēmumu. Если это происходит, тогда мы не можем принять правильное решение. Un tad visbiežāk mēs kļūdamies. И чаще всего тогда мы ошибаемся. Jā. Bet mums ir doti Dieva instrumenti, ko mēs varam pielietot. Но у нас даны инструменты от Бога, которых мы можем которых мы можем использовать. Tas ir kā gavēnis piemērs. Gavēnis, jā. Это как пост. Славēšana. Славē Dievu. Прославлять Бога. Лūkšana. Лūkšanu laiks. Молитва. Tie ir инструменты, kuri mums ir jāpielēt. Эти инструменты, которые тебе надо использовать. Un tad vispārējais tev tiks piemests. И тогда все другое тебе уже будет приложено. Mm-hmm.
ir tādi divi veidi, kā mēs varam vienkārši atteikties no šī nemiera. Два вида, как отказаться от этого беспокойства. Pirmais ir, lai mēs meklējam debesu valstību. Первое, нам надо искать Царство Небесное. Un otrais, lai mēs pildītu Dieva gribu. Нам надо делать волю Божью. Matēja 6, 9:13. Šo jūs noteikti zinat visi. Lūdziet Dievu tā. Tevs mūsu, kas esi debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai atnāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Amen. Писание Матвея, 6 глава, 9-13 стихи. А потому молитесь вот так. Отец наш небесный, да святится имя Твое, да наступит Царство Твое, да исполнится воля Твоя на земле, как на небе. Пошли нам хлеб насущный на каждый день и прости нам грехи наши, как мы простили тех, кто причинил нам зло. И не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Амин. Теорези мы сможем пилетовать и каждую день. Эту молитву мы можем молиться каждый день. Jo mēs daudz zinām, jo īpaši liela mīlestība, patiesa mīlestība, viņa izdzen visāda veida bailes. Настоящая истинная любовь, она выгоняет всякий страх. Un arī visus nemieru. И все беспокойство. Jēzus saka, Иисус говорит, viss, kas tevi šobrīd uztrauc, все, что тебя сегодня волнует, aizies no tavas dzīves. Уйдет из твоей жизни. Kad Dievs būs numur viens tavā dzīvē. Когда Бог будет номер один в твоей жизни. Vai tu tam tici? Ты веришь в это? Pieņem šo vārdu šodien. Прими это слово сегодня. Dievs numurs viens tavā dzīvē. Бог номер один в твоей жизни. Un neraizējies pa pārējām lietām. И не волнуйся о других вещах. Īstajā laikā. В настоящее время. Īstajā brīdī. В нужный момент. В нужный момент. Viņi tev tiks iedotas. Они тебе будут приложены. Jo reizēm gribas paņemt šo lietu saviem spēkiem, bet viņa vēl tev nepieder. Tāpēc, ka nav pēc tava vecuma vēl. Иногда хочется что-то взять для себя, но это еще тебе не принадлежит, потому что это еще не по твоему возрасту. Nu, tā kā piemērs, es nevaru Danielam iedot savam jaunākajam dēlam, 5-gadīgajam, iedot sērkociņus. Как, например, я не могу своему младшему сыну Даниэлу дать спички. Tāpēc, ka viņš nezinās, kā ar viņiem darboties. Потому что он не знает, как с ними надо обращаться. Protams, viņš centīsies kaut ko darīt. Он, конечно, будет что-то делать. Un viņš, aizdedzinot to sērkociņu vai aizdedzinot vēl kaut ko, vienkārši var apdedzināties labākajā gadījumā. Nu, un может и обжечься от этого. Jā. Tāpēc Dievs saka, jā, katram pēc savas sezonas. Потому Бог говорит каждому по его сезону. Katram pēc sava vecuma. И каждому по его возрасту. Jā, amen. Amen. Es lūdzu tevi, Tēvs, lai tu šodien atklāji katram savu patieso skatienu uz viņa dzīvi. Lai cilvēki, ieraugot to, ko tu gribi darīt, spētu samierināties ar to laiku, kas viņiem vajadzētu vēl nogaidīt. Nevis skriet
tam, ko tu viņiem esi kādreiz parādījis caur pravietojumu vai caur sapņiem, bet sagaidīt savu īsto laiku, jo tu esi labs un tu gribi dot visu savā laikā. Nedzenies pēc piemētamās daļas, dzenies pa priekšu pēc debesu valstības. Nefokusējies uz to, ko tev piedāvā. Viss skaisti virmo, spīt. Jā, viss būs tev savā laikā. Es lūdzu tevs, stiprini katru vienu karēvi, savu meitu, savu dēlu. Stiprini ar to pārdebisko spēku, kas nāk no debesu valstības. Un lai šī debesu valstības smarža nonāk šobrīd pāri šiem cilvēkiem, lai viņi sajūt šo smaržu, sajūt šo spēku, kas nāk no debesu valstības, kas nāk no mūsu tēva troņa. Tas, kas stiprina mūs, lai viņa nonāk pāri jūsu dzīvēm, lai mūsu skatiens ir vērsts uz Jēzu Kristu, lai mūsu skatiens un mūsu ceļi visi tiek virzīti tikai vienā virzienā, uz viņu. Un nereizējies pa pārējām lietām, jo, kā vārds saka, paskatāties uz puķiem laukā, jā. Cik viņas izskatās skaistas, cik viņas izskatās košas, bet nākamajā dienā viņas tiek iemestas jau krāsnī. Un tad viņš saka, kāpēc gan es par jums neparūpētos, mani mīļie bērni? Paldies tev, Tēvs. Es vēl gribu pateikt tādu lietu, ka jābūt mums šai pakļautībai cilvēkam, kuram tu tiešām uzticies ar visu sirdi. Nepaliec viens pats, lai ienaidnieks nespētu iedrāsties tavā dzīvē un sāk kontrolēt tevi. Lai viņš tiešām nepārvelk to fokusu no Jēzus uz kaut kādām nevajadzīgām piemetamām lietām. Neļauj viņam spiest uz tevis. Neļauj viņam pārvaldīt pāri savai dzīvei. Tāpēc esi modrs. Esi modrs un drosmīgi stājies pretī Sātanam, un tad viņš no tevis ko darīs? Aizbēgs. Amen. Paldies tev, Tēvs. Varam pabūt tādā miera atmosfērā, lai viss varbūt nosēžās. Dzenieties pa priekšu pēc debesu valstības. Pārējais jums tiks piemests. Galvenā doma. Šodien.